Zaļo un zemnieku savienība līdz šim tikai vienu reizi ar Īvetu Griguli tikusi pārstāvēta Eiropas parlamentā un gatavojoties gaidāmajām vēlēšanām ilgstoši apsvēra dažādus sarakstu līderus ar ekonomikas ministra Viktora Valāņa kandidatūru, taču radušās bažas, ka ievēlēšanas gadījumā Latvijas zemnieku savienība paliktu bez partijas priekšsēdētāja vadības. ZZS pirmais numurs būs, pašu vārdiem sakot, jaunajam līderim, Saeimas frakcijas vadītājam, Harijam Rokpelnim. Šobrīd droši vien, ka nevar būt cits jautājums numuru viens kā drošība. To mēs lieliski apzināmies un ar tādu uzstādījumu mēs riejam. Otrais numurs sarakstā būs sadarbības partnerim Latvijas sociāldemokrātiskās strādnieku partijas priekšsēdētājam Jānim Dinevičam, bet kā trešais kandidējs Saeimas sociālo un darba lietu komisijas priekšsēdētājs Andris Bērziņš. Mums ir potenciāls šoreiz vēlētājiem parādīt un iegūt to nepieciešamo vēlētāju uzticību papildus šo uzticību, kas mums vienmēr ir mazliet pietrūcis, bet cits, ka šī komanda un šī komanda, kas tiek veidota, viņai izdosies izcīnīt, un mēs būsim Zaļo zemnieku savienība pārstāvēta Eiropas parlamentā. Pārējos kandidātus ZZS plāno paziņot nākamnedēļ. Madara Liecīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.